ir kļuvusi šī gada kļuvusi agrā pavasarī. Pagājuši varētu būt tagad 10 mēneši. Satikāties ir karkietuļā. Nekas to nav uzrūdus vēl. Vienumainā kārtā. Varbūt viņš uzrūdus, bet nu jau gāzes viss izgāja šajā. Es mēģināšu viņu pagaršot. Viņš ielietas ir zaļonai marka pudelē. Bet nu, es pastāstās vai tikai zaļonai marka arī stās. Bet to pārbaudīsim. Tā, tikko ielēj. To papravēsim. Nu, tādas krāsas ļoti laba. Krāsas viss ok. Gads tavēs, cik vīns būs pasanāts. Ah, kāds etiķis! Ah, kāds etiķis! Egoi! Ah, kāds! Garšīgs! Skāps vīns nāc. Tas nāc skāps vīns. No kļavas sūls. Ļoti skāps. Dzīdis. Tā ketiķis. Ah, kāds etiķis! Galīgi! Šitas sanāk, šitas ir dzidrājis, nu viņam viņš tā durķīši iekšā bišķi. Šis ir no vienkārši kļaus sūls stāvē. Es domāju, ka gaisa viņš bišķi laid caur, viņš ir uzrūgu noteikti un. Bet atgādi magās drīzāk etiķi. Etiķi nē, viņam ir vienkārši es vienkārši gribēju tādu sākānu, vienkārši garšu, vienkārši, nu, negaidīt skāpu garšu, jo tā sula bija ļoti, ļoti salda. Ļoti negaidīt. Es tagad uzskatu, ka kļaus sula, nu, ir laba. Būs jāpaprast, lai izlēju kaut kādu, nu, kādu spaini kļaus sula. Es ieraudzēšu. Man būtu tās, un... Varbūt labu vīnu varētu uztaisīt.